centri varēs kārtīgi uzmīt uz gāzes pedāļa un, piemēram, aizbraukt uz kādu apsnigušāku laukumu un tur sānslīdē pabraukt tā kārtīgi adrenalīnu paķert. Galu galā bremzes kauts, riepa švīkst, driftot īsti var. Jā, taisnība. Tas ir diezgan iespaidīgs skats gan pašiem braucējiem, gan arī tiem, kas skatās uz to visu no malas. Un katrā ziņā ir jāpatur arī prātā tas, ka, protams, vadītājiem ir jābūt uzmanīgiem. Un mūsu korespondente Ramona Salmiņa arī devās uz kādu vietu, kur izrādās Rīgā. Šāda driftošana notiek diezgan bieži. Liepājā tātad šī driftošana notiek diezgan bieži. Un noskaidroja arī to, ko par to domā iedzīvotāji blakus. Esam sadzirdējuši liepājnieku palīgā sauciens. Vietējie iedzīvotāji ir izmisumā. Jau 3 gadus līdz ar ziemas iestāšanos sāks nebeidzama cīņa starp nekārtību cēlājiem, iedzīvotājiem un pašvaldību. Tā problēma ir tāda, ka tikko kā uzsniegs snieziņš, šeit notiekās uz šo laukumu notiekās sniega dragreis, sauksim viņu tādā veidā. Un tas notiekās pa dienu, vakarā, un it sevišķi tajā brīdī, kad iestājās tums, tad šeit ir pilns ar mašīnām vienkārši, te pie malām saliekās, un vienkārši gaida, kad vienkārši viens izbraucās, tad nāk nākošās. Mūsu šī problēma jau pastāv kopš 12. Gada. Mēs jau esam vākuši visas mājas iedzīvotāju parakstus, gājuši uz domas vairāk reizes risināt un ar saviem priekšlikumiem, kā to problēmu risināt. Līdz šim brīdim tas nekas nav mainījies. Pagājušo gadu mēs savu avīzu vēl mēģinājām to lietu kustināt. Dotā brīdī pagājis ir gads, kopš pēdējās mūsu domas sarakstas. Vienkārši mēs uzskatījām, ka vairāk iet nav jēgas, jo tam nav nekāda seguma. Vienkārši tu ej un stāsti, risinājumi nekāda nav. Apskatot neskaitāmos iesniegumus, kurus mājas iedzīvotāji ir rakstījuši Liepājas domei, tā viens šķiet, ka tik tiešām šī cīņa ar nekārtību cēlājiem ir bezjēdzīga. Doma atbild, ko varējām, to darījām. Acīm redzot, darīts nav nekas, jo kamēr lasām vēstules, notiek neticamais. Gaišā dienas laikā mūsu acu priekšā kāds auto mums apstiprina to, kā tad notiek autovadītāju izklaides uz šī stāvlaukuma. Kamēr Induls vien pa logu noskatās uz kārtējo asu piedzīvojumu meklētāju, mēs divreiz nedomājam, dodamies parunāt ar driftotājiem. Jūs zināt, ka jūs pārkāpiet likumu? Nē, nezinām. Bet jūs tad braucāt pa zālīti un šeit taču driftot arī nevar. Mēs braucām un domājām, ka tur ir ceļš. Es nedzirdu, jūs latviski arī runājat? Jūs kāds runājat latviski? Trakojot ar auto pa stāvlaukumu, visi lielu un vareni. Parādoties kamerai sabīstas un ātri vien aizbrauc. Mūsu pašu acīm redzētais notiek gaišā dienas laikā. Tad varam vien iedomāties, kas uz šīs stāvlaukuma notiek iestājoties tumsai. Situācija pat tiešām ļoti nepatīkama, lai neteiktu vairāk. Tāpēc dodamies uz Liepājas domi noskaidrot, vai pat tiešām 3 gadu laikā nav nekas domāts vai darīts, lai beigtos pie stāvlaukuma dzīvojošo murgs. 2 gadus no jau apakaļ. Arī atsaucoties uz šo iedzīvotāju sūdzību un lūgumu, laukumā tika ierobežota iebraukšana no vienas puses par izbraukšanu no šī laukuma, kas provocēja varbūt daudzus autobraucējus izmantot gan ielu, gan šo laukumu dažādu sacensību rīkošanai. Tāpatās laukums tika aprīkots arī ar ceļzīmēm, ka šis ir stāvlaukums, nevis vienkārši laukums. Diemžēl ierobežojuma situācija neuzlaboja ne mazākajā mērā. Iedzīvotājiem ir jāvēršās pie policijas. Un gadījumos, kad tiek manīts šādas lietas, un noteikti policijai jāpastiprina savus patrulēšanas šajos laukumos. Mēs esam zvanījuši uz policiju arī šogad. Mēs pasazvanu municipālo policiju, esam pats pie logas stāvējis, policija pusstundam atbraukus. Dabīgi, ka šie cilvēciņi vienkārši šai. Nav jau tā, ka tas degvielas bāks ir tik pilnas, ka vienkārši var non-stopāt stundā braukāt. Viņi atbrauc, nobrauc 10 minūtes, aizbrauc. A tā policija, kad iegriežas šeit, viņi paskatās, nav neviens, viņi aizbrauc. Par agresīvu braukšanu tur nav sodīts, jo tur īsti neskaitās agresīvu braukšanu pēc tiem punktiem. Ceļa satiksmes noteikumiem, ja tur pulcējās tie jaunieši kaut kur, nu, tad izveda viņiem pārunas, bet nu, tā pārkāpuma
nav konstatējis. Kā mēs paši redzējām, nav jābūt nemaz tumsai, lai Liepājā sāktos dragreis. Ja man būtu tāds pilnvars, es jau šodien pie rokas būtu noķērus nekārtību cēlājus, kas valsts policijai, diemžēl, neizdodas nu jau 3 gadu garumā.